Tiekamies Valmieras novadā un šajā raidījumā stāstīsim. Atjaunot Rūjienas slimnīcas vēsturiskā ēka, kādu balvu no Vācijas atvedusi Vīnkalna pizzerija, 3D cinemā ieguvusi tiesības tiešraidēm no visas pasaules un uzzināsim arī, kā noris pastaigu seriāls Valmieras runājošās ielas. Jau stāstījām, ka Masalacā izveidoti grupu dzīvokļi cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem. Tagad tādi ir arī Rūjienā. Tie izveidoti Rūjienas slimnīcas vēsturiskajā ēkā, kas tagad ir ieguvusi savu otro dzīvi. Bijušās Rūjienas slimnīcas ēka ir vietējās nozīmes kultūras piemineklis, kas tagad, īstenojot projektu par sadarbībā balstītu sociālo pakalpojumu centra izveidi, ieguvusi jaunu veidolu. Protams, projekta realizētājiem un celtniekiem tas nebija viegls uzdevums. Uzlika lielu slogu, jo šī ēka ir vietējas nozīmes vēstures piemineklis un jāuztur tādā pašā stāvoklī vai labākā. Un ļoti labi, kad šāds projekts, jo piesaistot Eiropas Savienības naudu līdzfinansējumu, var atjaunot ēku. Jūs redzat, kādā skaistā stāvoklī viegli nebija, jo sākās arī visādi ģeopolitiskie notikumi. Karš Ukrainā, kas sadārdzināja ļoti materiālu izmaksas. Bet esam veiksmīgi pabeiguši. Šajā ēkā tagad atradīsies grupu dzīvokļi 16 personām ar garīga rakstura traucējumiem, kā arī darbosies dienas aprūpes centrs, un šos pakalpojumus te nodrošinās Latvijas samariešu apvienība. Nu jāsaka, jā, šis brīnišķīgais un sarežģītais vārds deinstitucionalizācija, kuru mēs sākām 2016. Gadā mūsu novadā, ir jau, jāsaka, iet finiša taisnē. Un es esmu tik ļoti priecīga, ka mēs patiesībā to projektu nenolikām malā, jo toreiz bija tik dažādas domas, vai to vajag, vai to nevajag. Un ja to vajag, tad kāds tas būs un ko tas mums kādu pienesumu dos sabiedrībai. Jāpiebilst, ka grupu dzīvokļus un dienas aprūpes centru šoruden atklāja arī Masalacā. Šī sociālo pakalpojumu infrastruktūra izveidota Vidzemes plānošanas reģionu projekta Vidzeme iekļauj ietveros. Šie gadi kopš 16. Gada ir pilnīgi parādījuši to, ka mēs esam gājuši pareizā virzienā, un tas viss, ko mēs esam piedāvājuši šīm mērķa grupām, ko projekts paredzēja, tās mērķa grupas ir bērni ar funkcionāliem traucējumiem, pilngadīgs personas ar garīga rakstura traucējumiem, un vēl mums ir bērni ar funkcionāliem traucējumiem, tātad, ka šīs mērķa grupas ir tās, kurām ir pietrūcis sabiedrībā balstītu pakalpojumu daudzu gadu garumā. Projektā Vidzeme iekļauj iesaistījās 5 toreizējo novadu Rūjienas, Masalacas, Naukšēnu, Kocēnu un Valmieras pašvaldības, kas tagad ir Valmieras novadā. Te gan jāteic, ka Valmieras pašvaldība sākotnēji bija diezgan atturīga, sakot jā vārdu dalībai šajā projektā. Valmieras stāsts bija tāds, mēs nebijām skeptiski, bet tajā brīdī, ka no šīs projekts tika arī izstrādāts no valsts puses un stiprināti kritēriju nosacījumi, nu, mēs redzējām, ka varbūt tas, ko grib mums iedot, nav tas, kas mums ir reāls vietas ir vajadzīgs. Un tāpēc mēs diezgan ilgu laiku tomēr stīvējāmies, ka mēs gribējām projektā dabūt to, kas ir vajadzīgs tiešām Valmierai iedzīvotājiem, ja, un kur mēs redzējām, kur tiešām ir nepieciešama šī sociālā pakalpojuma sniegšana, nu, kāda veida atbalsts ir nepieciešams. Tajā brīdī, kad šie grozījumi arī tika veikti un mēs tikām pie tā, ko kas ir vajadzīgs, tad arī jā, līgumu mēs noslēdzām laikam, ka Valmiera toreiz kā pēdējā pašvaldība, bet nu, tad mēs čaklis ķērāmies pie darba un Valmiera arī bija pirmie Latvijā, kas 2019. Gada septembrī ir atvēra pirmo šo te grupu dzīvokļu projektu. Un šī pieminētā vajadzība Valmierai bija daudzfunkcionālais sociālo pakalpojumu centrs, kas šobrīd arī top Valmierā. Tur mums būs tāds liels dienas aprūpes centrs, paredzēts 40 vietām. Cilvēkiem mums ir 20 vietām centrs paredzēts bērniem ar funkcionāliem traucējumiem. Arī šeit es ļoti bieži saskaros ar tādiem vecāku jautājumiem, kad mans bērniņš viņš iekļaujās skolā, parastajā izglītības sistēmā, tur ar atbalsta personas palīdzību vai kā, bet tad viņam vienos divos beidzas stundas skolā un vecākiem ir jāturpina strādāt. Un tad ir vienmēr vecākiem jautājums,
kur lai es nodrošinu tālāk to atbalstu savam bērnam, kamēr es atrodos darbā. Un tad te būs tā brīnišķīgā iespēja, ka tur būs tas dienas aprūpes centrs bērniem, kuriem arī vajadzēs iekļauties sabiedrībā un kuri nevar bez atbalsta personas faktiski izdzīvot. Centrā būs pieejami arī rehabilitācijas pakalpojumi, kā arī specializētās darbnīcas, lai cilvēki ar garīgi raksturu traucējumiem varētu apgūt darba iemaņas, piemēram, šūšanā vai kokapstrādē. Bet grupu dzīvokļi Valmierā darbojas jau 4. Gadu un šobrīd jau var vērtēt, kādi ir rezultāti. Jāteic, ka uzsākot šo projektu sociālajiem darbiniekiem bija ļoti lielas bāžas, kā cilvēki ar garīgi raksturu traucējumiem, kuri pieraduši dzīvot ilgstošas aprūpes centros, iejutīsies patstāvīgā dzīvē. Mums visiem bija bažas, jo mēs īsti nezinājām, ko nozīmē, ka sabiedrībā, ne institūcijā, bet tieši sabiedrībā patstāvīgi dzīvo cilvēki ar garīgi raksturu traucējumiem. Paldies Dievam, mūsu bažas izrādījās aplams. Faktiski tā nav. Cilvēki ar atbalsta personāla palīdzību var ļoti, ļoti daudz. Mēs pat dažreiz vispār nevaram pat iedomāties, cik viņi daudz spēja izdarīt un cik patstāvīgi dzīvot un iekļauties dažādās norisēs. Šobrīd esam Rūjienā, kas jau ir ceturtais punkts, kas tiek atvērts, jo tagad gan Valmierā darbojās Naukšēni, tikko mēs bijām Masalacā, tagad ir Rūjiena, ja, un vēl pēdējais punkts būs arī Vaidavā. Ja, un attiecīgi nu, no tā, ka mēs varbūt bijām prasīgi, šobrīd Valmieras novads būs tas, kurā būs laikam vis tāds plašāk pieejamais šis pakalpojuma klāsts. Ja, un es domāju, ka tas ir tikai pozitīvi, ka mēs esam sasnieguši savu mērķi. Oktobra sākumā lieliskā piedzīvojumā bija iespēja doties Vīnkalnu picērijas komandai, kur ar savu picu cepšanas busiņu mēroja 2000 km līdz Vācijai, kur savukārt norisinājās Eiropā lielākais street food jeb ielu ēdinātāju festivāls. Lai tur nokļūtu no sākuma, Vīnkalni piedalījās arī Latvijas atlasē, taču no Vācijas viņi arī atgriezās ar balvu – uzvaru pamatēdienu kategorijā. Eiropas street food jeb ielu ēdinātāja festivālā Vīnkalnu ceļojošā picērija bija viena no 16 dalībniekiem, kas katrs savā valstī bija guvuši uzvaru pasākuma atlasē un izcīnījuši ceļzīmus Mīnheni. To, ka būs jāmēro tālais ceļš Vīnkalnu komandu uzzināja septembra beigās. Līdz ar to pāris nedēļu laikā bija jāveic viss organizatoriskais darbs, tajā skaitā jāparūpējas, lai picu cepšanas busiņš izturētu garo braucienu. Mūsu dampīts ir 84. Gada busiņš. Volkswagen, kurš nemitīgi ir jāuztur tehniskā kārtībā, jo tomēr mēs jau runājam par uzņēmējdarbību šeit, nevis par brīvo laiku, mums sanāk un mums tā mašīna, kad ir gatava, un tad mēs braucam. Nē, mums ir tā, ka zvans un nākšā dienā bieži ir jābrauc jau, vai arī pēc mēneša kāzes jau zinām, un tam busņam jābūt vienmēr ir labā riktē, un tad viņš ir katru skaņu tiek klausīt un vest un taisīt, un tā mašīna ir top kondīcijā. 2000 km vienā virzienā ar divām mašīnām, 4 cilvēki un ar lidmašīnu vēl 7 pildoja klāt. Jā, mēs bijām lielākā piedzīvums. Delegācija. Mēs bijām lielākā delegācija no visām valstīm. Jo mēs sapratām, mums šis ceļš ir tik tāls un izmaksas tomēr ir liels. Un tad paņemam uztaisu viņu par tādu komandas saliedēšanu tusiņu. Un kas mums bija ļoti tāds jauks pārsteigums, ka bija pamanījuši latvieši, kas dzīvo Vācijā vai turpat netālu, salīdzinoši netālu Šveicē, viņi arī bija redzējuši, ka mēs tur būsim, ja, un pat mums tādi nepazīstami cilvēki, bet tikai tas, ka te būs no Latvijas kāds, viņi brauca tālākais bija 370 km, bija viena ģimenīte atbraukusi, apēst mūsu piciņu, pajust līdz, nobalsot, jā, par mums. Tāpat, reku, jā, viņi sako līdz. Ļoti nu, silts. Es nezinu, es negribu kļūdīties, bet no apkārt 30-40 cilvēkiem, kas no latviešu vārzemēs, kas dzīvo atbrauca šo pasākumu un pieteicās, un mums bija līdz savus paraksta dzēriens ar mūsu uzrakstu, ar mūsu logo virsū, šī te kombuča no Latvijas paņemt līdz, kur mēs devām tad šiem te
latviešiem. Trijās festivāla dienās komanda izcepusi gandrīz 1000 picu. Turklāt no visiem dalībniekiem Vīnkalni bija vienīgie picu cepēji. Par saviem favorītiem varēja balsot gan ik viens pasākuma apmeklētājs, gan ēdinātājs sniegumu izvērtē žūrija. Valmierieši gan atzīst, ka mazliet vīlušies veidā, kā šis process noritējis. Tie cilvēki nenāca pa šo te laukumu apskatīties, kā mēs strādājam, pasūtīt uz vietas vai apurnāties vai kaut ko vairāk uznāt tieši par pašu busiņu. Jo būtiska atšķirība starp restorānu un street food ir tas, ka ēdies te gatavots šajā te notikuma vietā. Tiek mīklas gatavošanas, produktu sagatavošanas, termiska apstrādāšana, ražošana, cepšana. Pica vispār ir sarežģīts ēdiens street foodā, jo tur notiek ļoti daudz pozīcijas, kas jāizdara uz vietas. Burgeram varbūt teiksim, ir bišķi mazāks, kur tev ir jāsvieno produktu, kas jau ir gatavi, izņemot gaļu, kas ir uz grila jāapgrož. Pica tādā ziņā ar dzīvo liesmu un uztaisīt uz maizīt uz vietas. Tas viss ir tāds prasīgs darbs. Savukārt, jā, un tad to žūriju, ko es pieminēju, tikko ir tā, ka viņi varbūt garām nākot, viņi ir redzējuši mūs, es pieļauju, ja? Un tad viņi aiziet savā tajā tiltiņā, komandu tiltiņā, un viņi tur sēž, jo viņiem ik pa 5 minūtēm katrs no šiem ēdinātājiem uz katru šo kategoriju, tur bija vairāk šīs te ēdienu kategorijas, nomināciju kategorijas, un kurā tad ik pa 5 minūtēm tika nest ēdienu. Protams, par augsto novērtējumu Picas Frančeskana uzvaru kategorijā pamatēdiens Vīnkalna komanda ir liels gandarījums. Tāpat priecējusi citu festivāla dalībnieku atsaucība. Mēs sajūtām ļoti labu to enerģiju arī no citiem, tie pašiem vāciešiem, somiem, itāļiem, kas nāca un divreiz dienā pasūtīja mums picu, tie citi ēdinātāji nāca, piemēram, brokstīs un vakariņās, teiksim, jo gribēja nogaršot un vēlreiz nogaršot to mūsu picu. Un tas bija, jā, un tad, jums tur tāds busiņš un skatās, kā mēs to pīci tā. Nu, tas, jā, mēs lijās, nu, kā tad tā Eiropa būs? Nu, varbūt viņi mūs nesapratīs, zināk, tās tirais to teiks saka. Bet aizdotsām un saptām, jā, ka nekur jau viņi nav mums priekšā. Valmierieši atklāja, ka viens no nākotnes sapņiem un varbūt arī mērķiem ir piedalīties līdzīgā pasākumā Amerikā. Tiesa, tur nokļūt būs krietni vien sarežģītāk nekā aizbraukt uz Vāciju, tomēr arī tas ir izdarāms. Jāpiebilst, ka no video materiāla, kur iemūžināts Mīnhenē piedzīvotais, top filma, ko decembrī Vīnkalnu komanda plāno noskatīties kinoteātrī un iespējams to parādīs arī plašākai publikai. Tagad dosimies reklāmas pauzē un pēc tās jau uzzināsim, kas jauns kinoteātrī 3D cinemā, kā arī pabūsim pastaigu seriālā Valmieras runājošās ielas. Šajā rudenī 3D cinemā ieguva tiesības uz tiešraidēm un iestudētiem ierakstiem no visā pasaulē zināmiem pasākumiem. Tie ir koncerti, operas, balets un teātri iestudējumi. Būsim klāt brīdī, kad kinoteātrī gaisma uzstājas pasaules slavenā grupa Coldplay tiešajā translācijā no Buenos Airesas. Visi lielākie mūzikas grupas Coldplay fani pagājušo sestdien satikās vienu vietu – kinoteātrī Gaisma. Šāds notikums ir pirmo reizi Valmierā. Pacietība un ar ilgām sarunām esam panākuši to, ka esam dabūjuši atļauju ar jūsu izrādīšanu. Līdz šim tas būs kaut kas jauns, jo pārsvērt tas notiek tikai un vienīgi galvas pilsētā. Manuprāt, tas ir diezgan svarīgi, jo līdz šim kinoteātris bija ticīgi vienkārši filmu izrādīšanas vieta. Nebija tā, ka tu varēji kāds atnākt un izbaudīt vai nu mūziku, vai nu operu, vai nu kādu citu priekšnesumu. Ir īpaši Valmieras līmeņi, tas ir kaut kāds jauns, svaigs un vēl neredzēts līdz šim. Mēs cenšamies iedot plašāku auditorijai izvēlu, ko nākt. Jo bieži vien tāds jautājums, ka nav ko redzēt.
Un tā kā mēs tagad plašāk piedāvājam tā, lai cilvēkiem būtu ko redzēt. Skatītāji bija daudz un var redzēt, ka Valmiera novērtēja jaunumus. Jā, gribas atnākt 5 minūtes pirms pasākuma sākuma, es smagi šaubas, ka būs kāds vietas pieejams. Koncerts norisinājās 2,5 stundas. 17:30 sākās tiešā pārraide no koncerta, bet tie, kas nepaspēja uz to, 9:00 vakarā pārraidīja atkārtojumu no koncerta, bet pēc tam viss. Vairs netika pārraidīts. Šāda iespēja kinoteātrim un it īpaši tādam, kas atrodas mazā pilsētā, ir unikāla iespēja. Latiņa ir uzlikta ļoti augsta, un iespējams, ka šī notikuma dēļ nākotnē valmieriešiem būs iespēja atkal izbaudīt tik lielas mūzikas grupas koncertu. Savukārt, ja kādam pie sirds negāja grupa Coldplay, bet vairāk tīk pašmāju mūziķi, tad 5. novembrī ar labāku skanējumu uzstāsies grupa Pienvedēja piedzīvojumi. Kāpēc ar labāku skanējumu? Tāpēc, ka tas būs dzīvajā izpildījumā kinoteātrī Gaisma. Bet nu kopā ar Vidzemes augstskolas studentiem dosimies iepazīt Valmieras ielas. Tā teikt, praktiskais ar liederīgo studentiem kursa darbs un iedzīvotājiem jaunas zināšanas par Valmieras ielām. Sākumpunkts pastaigu seriālam Valmieras runājošās ielas bija Valterkalniņā jeb Autines pilskalnā. Vidzemes augstskolas lektors Edgars Ražīnski stāsta, ka šī ideja sākās Valmierai ceļā uz Eiropas galvaspilsētu 2027 cīņu. Šis bija plānots kā tāds projekts, kurā varbūt mēs nevis fokusējamies uz jau esošiem turismu objektiem, bet mēģinam meklēt jaunus, turklāt nevis meklēt kaut kur tālu ārpusē, tur mežos, jā, aiz Valmieras, bet reāli mūsu acu priekšā, mūsu deguna priekšā, reāli pie mūsu kāpņu telpā, mūsu mazdārziņos, pagrabos, nezinu, balkonos un tamlīdzīgi, un ka nevis varbūt meklējam šo te saturu un pieredzi veidojam nevis no Wikipēdijas vai no kaut kādiem vēstures grāmatām, bet mēs ejam runājam ar cilvēkiem reāli, ar cilvēkiem, kas tur dzīvo uz vietas, kas zina īstos stāstus un tamlīdzīgi. Un tad šī ideja pārnesās uz maniem studentiem. Man plāns bija nevis, ka viņi varbūt raksta testu kaut kādu Vidzemes augstskolā vai referātu raksta, bet viņi iet pie cilvēkiem vācu stāstus un būvē šo te turismu pieredzi. Runājot par topošajiem turisma ekspertiem, ejot pie cilvēkiem un jautājot pieredzes stāstus, bija kaut kas izaicinošs. Ja mēs gājām, ja parkā sēdēja kāds cilvēks, uzrunājām, aprunājāmies, vai viņi var kaut ko pastāstīt. Gājām arī pie mājām. Pie mājām tik daudz nebija atsaucīgi cilvēki. Bet, jā, kopumā bija grūtāk nekā domājām, bet stāstu dabujām. Daudz iedzīvotāji nav vietējie, un tad dzīvo tikai īsu laiku, tā kā nekādu pa vēsturi nezinu. Tāpat arī darbdienās visi savos darbos, un nu, bija diezgan grūti atrast, bet atradām dažus labus cilvēkus, kuriem bija tiešām daudz ko stāstīt, un es domāju, būs interesanti. Ar nosaukumu Runājošās ielas ir 4 pārgājienu seriāls. Studenti stāstīja par tādām vietām, kā jau iepriekš pieminēto Valterkalniņu, Padomju ielas puisīti, Dīvaliņu ielas noslēpumu un pietura Gauja. Atklājot nezināmas, ja, intīmas, varbūt pat tādas privātas baumas, ja, un nu, kaut ko pilnīgi caur citu perspektīvu. Tas būs tāds, man liekas, veselīgs miksiņš. Ja. Viņi, protams, nevar varbūt stāstīt pilnīgas aplamības, ja, vai melus. Viņi to samiksēs kopā arī ar reāliem vēstures notikumiem, ar novadpētniecības datiem un faktiem. Un, jā, bet tas būs apvienojums. Topošais turisma eksperts Mareks Balodis ar komandu stāstīs par Padomju ielas puisīti. Mūsu maršruts Tērbats iela, mēs tā grāk saucās Padomju iela, tā kā mums tā vairāk tematika tieši ar padomju laikiem un visām mājām, nostāstiem, kurus mēs neiedzīvotājiem dabujām aptaujājot. Spilgtāk no mūsu ielas atceros stāstu par puisēnu ar zivi, kuras daudz sauc, ka tas ir čurājušais puisīts, lai gan tas nekad nav bijis čurājušais puisīts. Smēr bijis puisēns ar zivi, par ko mums ļoti bibliotekā ir piekodināja, ja tā arī mēs stāstam. Un jā, kad agrāk tur bija strūkla, ka tagad vairs nav,
Pie pasniedzēja Edgara Ražīnska studiju kursā bija ne tikai studenti no studiju programmas Turisma organizācija un vadība, bet arī biznesa vadības studenti. Biznesa vadības studenti bija atbildīgi par šo pasākumu reklamēšanu un komunikācijas daļu. Savukārt turisma studenti kā gidi un pasākuma vadītāji. Manā pieredzē ir tā, ka sākumā studenti ir varbūt nobijušies vai viņiem ir skeptiski par to, kas varētu sanākt. Bet nu, no iepriekšējās pieredzes ir tā, ka viņi beigās, viņi šie vēl to nezin, bet viņi būs, es domāju, ļoti laimīgi un apmierināti pēc tam. Es noteikti izsit ārā no komforta zonas, jo tomēr stāstīt cilvēkiem priekšā stāstus un tāpat arī intervēt priekšā stāstu cilvēks noteikti paņem kaut kādu drosmi. Un jā, tas praktiski, es domāju, ļoti palīdzēs izsisties no komforta zonas. Mēs strādājām jau no septembra vidus apmēram. Gandrīz mēnesis sanāk, jā. Bija gan lekcijas, gan teorētiskās, gan arī tad stundās strādājām un tad jau gājām intervēt un uz bibliotēku gājām stāstus meklēt internetā. Lai gan šim pasākumam pievienotā vērtība ir interesantu stāstu uzzināšana par ielām, toties tam visam pamatā būs jāizliek studentiem vērtējums. Man patiesībā galvenais ir viņu pieredze. Jā, man nav pat būtiski varbūt tā, tik ļoti tā kvalitāte. Vai kaut kādi citi kritēriji, man ir svarīgi, ka viņi tam iziet cauri. Ja, un, ka tam iziet cauri vietējie iedzīvotāji, ja, kur arī patiesībā viņi ir tā, ka mēs neuzņemamies autoritāti, ka mēs nebūvējam šos tās. Mēs kopā, ja, mēs iesaistam. Mums, piemēram, pagājušajā reizē bija tā, ka cilvēki nāca no mājām ārā un gāja līdzi šajā ekskursijā, un brīžiem viņi teica, nē, bija savādāk. Ja, viņi mums pastāstīja kaut kādu savu šo interpretāciju. Restu, mēs neuzņemamies kaut kādu autoritāti baigo, mēs arī nevaram zināt visu. Mēs sauksim to par tādu pūļa veidotu vai kopienas veidotu pieredzi turismu. Šim pastaigu seriālam šī ir otrā sezona. Vidzemes augstskolas lektors atzīst, ka viens pret viens ar iepriekšējo sezonu nevar būt, jo katru gadu to veido jauni studenti, un viņš viņiem ļauj pilnībā izvērsties, kā viens studenti prot, bet tas viss iet roku rokā ar lekcijā iegūtām zināšanām. Raidījuma noslēgumā vēl par dažām aktualitātēm Valmieras novadā. Lai godinātu ģimenes un laulību vērtības svinīgā pasākuma gada zelta pāris ietvaros, aicinām pieteikties pārus, kuri 2020. Gadā atzīmēja zelta kāzu jubileju un kuri ir Valmieras novada iedzīvotāji ne mazākā vienu gadu. Pieteikšanos var veikt Valmieras novada dzimtsarakstu nodaļā pa tālruni vai e-pastā līdz 9. novembrim. Zelta pāris veikšana tiks organizēta decembrī. Bet, lai nodrošinātu investīcijām un komercdarbības veidošanai pievilcīgas vidas pieejamību un sekmētu jaunu darba vietu radīšanu, Valmierā turpinās projekta industriālo teritoriju attīstība īstenošana topošajā Valmieras rūpniecības un eksporta parkā. Teritorijas iekārtošanas darbu ietvaros notiek rūpniecības ielas pārbūve, kā arī izveidotas divas jaunas ielas. Tādēļ Valmieras novada pašvaldība aicināja iedzīvotājus paust savu viedokli un piedalīties ideju konkursā par jauno ielu nosaukumiem. 27. Oktobrī Valmieras novada pašvaldības domas sēdē deputāti nolēma ielai, kas savieno rūpniecības ielu un eksporta ielu, piešķirt nosaukumu Meistaru ielu. Savukārt ielai, kas savieno Meistaru un dzelzceļa ielu, piešķirts nosaukums Kalēju ielu. Bet jaunedēļ 11. novembrī Lāčplēšu dienā aicinām gan lielus, gan mazus doties lāpu gājienā. Pieminot brīvības cīnītājus un atceroties mūsu valstī būtiskos vēstures notikumus, vienojoties gaismas ceļā cauri Valmieras centram. Pulksten 17.30 Valmieras Svētās Īmaņa baznīcā būs aizlūgums par brīvības cīņā skritušajiem, un pulksten 18. lāpu gājiens vedīs no Valmieras Rātslaukuma līdz pilsētas centra kapiem. Ap pulksten 18.30 būs piemiņas brīdis pilsētas centra kapos. Aicinām līdzi ņemt lāpus un svecītes, kā arī 11. novembrī pulksten 19.30 Valmieras kultūras centrā notiks Lāčplēša dienas koncerts Roks mīlestība brīvība. Savukārt no 11. līdz 19. novembrim Vecpuļšu parkā būs apskatāma gaismas instalācija Viļņojošās debesis. Daudz dažādi pasākumi svētku noskaņās notiks arī citviet novadā. Uz tikšanos!